Jā, šodien 8. maijas diena, kad rietumu pasaulē atzīmē otrā pasaules kara beigas, taču, diemžēl, Eiropā mierīgi nav citviet, joprojām turpinās sāsiņains un traģisks karš. Agresora valsts Krievija pastiprinājas triecienus pret Ukrainas ziemeļaustrumu apgabaliem, iespējams gatavojoties mēģinājumam ieņemt Harkivu. Savukārt, Ukrainas premjers paziņoja, ka valsts ir viena soļa attālumā no uzaicinājuma pievienoties NATO. Par jaunumiem kara frontē runāsim ar Saeimas ārpus frakciju deputātu Igoru Rajevu, kurš mums pievienojies arī studijā. Labrīt! Labrīt! Nu, sāksim ar tām aktuālākajām ziņām par Krievijas spēku koncentrēšanu pie Ukrainas ziemeļaustrumiem. Jūsuprāt, vai tiešām Krievija varētu tad tēmēt uz Harkivu? Teorētiski par uzbrukumu Harkivam runāts ir sen, bet ir jāsaprot, ka Harkiva ir ļoti liela pilsēta. Un, ja mēs salīdzinām ar Rīgu, tās ir aptuveni trīs Rīgas kopā saliktās. Protams, ka tagad tur ir daudz mazāk iedzīvotāju, tāpēc, ka Krievija jau vairākus mēnešus nepārtraukti bombardē ar visa veidā raketēm un bombām, gan pa infrastruktūru, tā skaitā arī pa civilo infrastruktūru pilsētā. Principā viņu mērķis arī ir tāds izspiest civili iedzīvotāju sārā no pilsētas, lai principā vieglāk veiktu to operāciju. Bet ne ar kādiem ne 10 000, ne pat ar tiem 35 000, par ko runāja Ukrainas galvenās izlūkošanas pārvaldes vietnieks. Nē, nekādu nopietnu operāciju pret Harkivu jūs nevarat uzsākt. Jūs varat šķērsot robežu un ieņemt Vafčansku nosacīto. Ja? Neko vairāk ar tādu grupējumu jūs paveikt nevarat. Tas nozīmē, ka Krievija ir vajadzīgi būtiski lielāks kontingents koncentrēt šajā virzienā, lai viņi kaut kādā veidā nopietni varētu apdraudēt Ukrainas ziemeļus. Kopumā, kā jūs raksturot šī brīža situāciju frontē, un kur ir tās problemātiskās vietas, Sočeretina un Časivjera? Jā, ir tā, ir no vienas puses pozitīva lieta, jo it kā liekas, ka tagad vismaz vakardienas un šodien rīta ziņojumi bija tādi, ka Krievijas uzbrukumi ir, vismaz frontes līnijas pārrāvumi lokāli ir apstājušies. Un tas, principā, ir raksturojums ar divām lietām, jo pirmā, Krievijas armija ir nepieciešams konsolidēt tos ieguvumus, ko viņi ir ieguvuši, kas nozīmē, jūs nevarat visu laiku uzbrukt uz priekšu. Jums ir jāapstājās, jums ir jāsagatavo aizsardzības pozīcijas, lai jūs varētu noturēt to, ko jums, to, ko jūs ieņēmāt. No otras puses, mēs redzam, ka arī Ukrainas armija ļoti aktīvi mēģina veikt pretuzbrukumus, un no vienas puses tā arī nav īpaši laba ziņa, ka tās brigādes, kuras pat karoja Dzievkā, kā 47. Un tagad arī 110. Viņas ir atgriezušās atpakaļ frontes līnijā, lai visus tos Krievijas lokālos izrāvumus neļaut viņam virzīties tālāk uz priekšu. Kas nozīmē, ka tagad pie Očirēcini tā frontes līnija ir stabilizējusies. Un ja mēs runājam Časivjaru, tad tur situācija arī nav tā, nav tik slikta, kā varētu būt, jo Časivjarā tā Krievijas armija pa lielam arī nav iegājusi. Viņa visu laiku mēģina ienākt tajā ziemeļu mikrorajonā, viens, kas atrodas pāri kanālam. Tur ir tas lielais kanāls no Sieverskī Daņiec upes uz Donbasu, kas principā sadala visu to Ukrainas teritoriju uz pusēm. Un tad tas viens mikrorajons nosacītā Pārdaugava, ja, viņiem tad ir tajā vietā. Un viņš ir visapdraudētākais, bet arī tur mēs neredzam nekādus būtiskus Krievijas armijas virzības būs priekšu. Rīt 9. maijs, vai varētu būt kādi mēģinājumi, mēs zinām, ko 9. maijs nozīmē Krievijā, vai varētu būt kādi mēģinājumi par godu šim datumam vai kādus uzbrukumus vai provokācijas? Es domāju, ka nē. Provokācijas, protams, ka notiks. Krievija ir Krievija, mēs zinām, kā viņi darbojas un kaut kur jau viņi izdarīs. Bet es domāju, ka ir jau pagājis tas laiks, kad tai skaitā Krievijas armija ieņemt kaut kādu teritoriju līdz kaut kādam datumam. Jo bija pavīdējusi tā informācija, ka Časivjaru ir jāieņem, ir pavēli ieņem Časivjaru līdz 9. maijam, tā ir absolūti realitātes atrauta informācija, ka nebija Krievija ne tāds kontingents, ne tādi spēki sakoncentrēti, lai viņi reāli šo uzdevumu varētu paveikt. Tāpēc es domāju, ka nē, tas būs vienkārši viena kārtējā diena šajā karā, un redzēsim, ko tā nesīs. Bet aizvien vairāk izskan bažas un satraukums par Krievijas ofensīvu vasaras nogalē. Vai tas ir potenciāli un reāli?
Jā, tas ir ļoti reāli, jo mēs redzam, ka Krievijas armija ir sakoncentrēti pietiekoši lieli spēki, un mēs redzam, piemēram, ka no frontes līnijas ir pazudušas atsevišķas divīzijas, kuras ļoti aktīvi darbojās, ir tīpaši Ziemeļu rajonā, Kupjanskas rajonā. Un nu, skaidrs, ka tās ir atvilktas ne tāpat vienkārši, viņi gatavojas vasaras uzbrukumam, un par to mums, nu, principā, runā visi. Jautājums ir tikai, kur notiks tas galvenais uzbrukums, vai tā būs Donbasa, vai tā būs Harkiva. Abiem diviem variantiem, protams, ir savi plusi un mīnusi, un tāpēc arī Ukrainas izlūkdienestiem ir ļoti cītīgi jāskatās, jo katram uzbrukuma uzsākšanam ir noteikti indikātori, kuriem tad ir jāseko, un tad redzot, nu, tā, kurā virzienā kādas darbības notiek, jūs varat saprast, kur tad notiks galvenais uzbrukums un kur būs sekundārais uzbrukums. Kāda šobrīd ir tā situācija ar sabiedroto palīdzības piegādējumu Ukrainai? Proti, galvenais jau šis te lielā palīdzības pakete no ASV. Kad tā varētu sasniegt Ukrainu un vai tas varētu būtiski mainīt kargaitu? Šeit man gan ir neīpaši pozitīvas ziņas, jo vienīgā pozitīvā ziņa ir tāda, ka tā palīdzība nāk. Bet ir jāsaprot, ka īpaši, ja mēs runājam par nu, sarežģīto raķešu, teiksim, patriotu raķešu un tā tālāk, nogādi Ukrainai šobrīd tā nenāks no ASV armijas krājumiem, kā tas ļoti bieži notika pirms šim. Tas viss ir pasūtīts ražotājiem, kas nozīmē, ka ir sācies tikai pasūtījums ražot šos ieročus Ukrainai. Par kādiem termiņiem mēs tad par Nu, ja mēs pat atsaucamies uz to, ko runā amerikāņi, mēs runājam gadiem, kas nozīmē, ka daļa no tās palīdzības varētu atnākt tikai nākošajā gadā. Bet tie pasūtījumi bija nemaldos 6 miljardu apmērā no kopumā? Nē, tas ir pirmais pasūtījums, ja tas lielais ir, ja es nemaldos, tad 23 miljardi ir tas, ko Amerikas armija nodos Ukrainai, un tagad ir arī parādās ar vien vairāk un vairāk video, kur mēs redzam, ka, piemēram, tās pašas Bradley kainieku kaujas mašīnas jau dodās pāri Ukrainas robežai uz traileriem, kas nozīmē, ka šī palīdzība atnāks ļoti, ļoti ātri. Otra paka ir 13,7 miljardi, tas ir jauno ieroču saražošana. Un to, diemžēl, nu, to mēs varam gaidīt tikai gada beigās, nākošā gada sākumā. Kas ir ar F-16? Iepriekš izskanēja, ka jau 5. maijā tas būs, jā, būs pienākuši. Datums, kur nu, es domāju, ka tas bija tāds vairāk informatīvā kara elements, lai arī Krievijas puse uztraucās par to, kas tur notiek. Bet, principā, jā, F-16 parādīšanos Ukrainā mums ir jāgaidīt. Gaida, nu, tūlīt. Kuru katru dienu Jā. Mēs runājam? Kuru šo mēnesi vai nākošu mēnesi. Kaut kur jau es domāju, ka viņi parādīs. Kā tas varētu mainīt kara gaitu? Tas viss būtiski atkarīgs no tā, kā Ukrainas militārā vadība izlems pielietot šīs lidmašīnas. Jo, un, jā, un tagad kādā lielā daudzumā viņas atnāks. Jo patreiz ir četras valstis ir izteikušas piekritušas, ka viņi iedo savas F-16, un viņi aktīvi strādā pie tā, lai nodot šīs lidmašīnas Ukrainai, un kopā viņas ir 97. Skaidrs, ka 97 uzreiz neparādīsies, un nu, tas efekts lielais nebūs. Visdrīzāk lidmašīnas sāks parādīties dučiem nosacītiem, un, un visdrīzāk Ukrainas puse izmantos šo jauno aviāciju, tāpat kā viņa izmantoja savu aviāciju līdz šim. Viņi ļoti cītīgi skatīsies pēc tiem mērķiem, augstas atdeves mērķiem, kurus vajag iznīcināt, un tieši darbosies pret tiem. Kā arī koncentrēsies uz kaut kāda noteiktā virziena, kur tad Ukrainas armijai ir nepieciešama palīdzība. Diemžēl domāt par to, ka ar šādu lidmašīnu daudzumu mēs redzēsim masīvas gaisa kaujas un Ukraiņu spēku dominanci, nu, es domāju, ka tas būtu pārāk optimistiski. Bet vēl jau bija jautājums arī par Taurus spārnotajām raķetēm no Vācijas, bet tās, kā izskatās, visticamāk. Tur pagaidām, jā, tur Vācija nemaina savu pozīciju šajā jautājumā, bet, nu, kā mēs zinām, mums ir Lielbritānija un Francija piedāvāt Storm Shadow raķetes, kas ir, nu, mazāk advancētāks, mazāk modernais šo, to pašu raķešu variants. Un tur mēs pat redzējām, ka Lielbritānija pat pateica, ka Ukrainai ir visas tiesības pielietot šīs raķetes tur, kur viņa grib, tai skaitā arī apšaudot Krievijas. Ne tikai Krievijas tās teritorijas, ko Krievija okupē Ukrainā, bet arī Krievijas teritoriju. Jā. Un tikmēr Krievija paziņojas par gatavošanos militārajām mācībām ar kodolieroču, gan ne strateģisko, bet nu, tomēr Jā. Lietošanu.
Kāds tas ir signāls mums, Krievijas kaimiņiem, Rietumvalstīm? Jā, nu un te jāpiebilst arī, ka Lukašenka pateica, ka arī Baltkrievijā notiks šādas paša mācības tiem spēkiem, kas ir izmietoti Baltkrievijas teritorijā. Un mēs pat redzējām kadrus, kur tad parādītas taktiskais komplekss Iskander, kurš tad arī gatavojās, gatavojas rakešu palaišanai. Un mēs zinām, ka Iskander ir viena no tām sistēmām, kurai ir kodola galviņas, nelielas, bet nu tomēr ir. Vai mums vajadzētu uztraukties? Nē, jo es šaubos, ka kāds trieciens varētu tik vērsts pret mums. Tas drīzāk ir vēl joprojām tāds atturēšanas elements priekš rietumiem, ko parāda Krievija, jo ir jāsaprot tā, ka kodoli ieroči ir lielisks atturēšanas līdzeklis, kas nozīmē, jūs viņus nepielietojat, jūs draudat, ka jūs tos ieročus pielietosiet. Tādā veidā mēģinot ietekmēt savus pretiniekus psiholoģiski, informatīvi un piespiest viņus pieņemt tādus lēmumus, kādus jūs gribat. Tāpēc šobrīd es domāju, ka uztraukties par to nevajadzētu, bet principā tas ir slikts solis, un mēs redzam, ka krievieši šis ir gan viens no tiem soļiem, kas mūs pietuvina kodolierojuši izmantošanai. Un noslēdzot sarunu, Ukrainas premjera paziņojas, par ka valsts ir izpildījusi visas reformas, lai saņemtu iestāšanos NATO. Kā jūs prognozējat, kā šī lieta tālāk attīstīsies? Te gan tas būs ļoti politizēts jautājums, un tas būs politiskais lēmums šajā gadījumā. Un tas būs principā pirmais gadījums, ja tāda diskusija būs ar valsti, kura karo. Jo mēs atceramies, kad mēs bijām procesā iestāšanos NATO 20 gadus atpakaļ, tad arī, piemēram, mūsu teritoriālais disputs ar Krieviju par Abrenes apgabalu arī pacēlās diezgan augsti. Un, principā, tā lieta sāka virzīties uz priekšu pēc tam, kad mums bija vienošanās ar Krieviju. Tā kā, es arī šeit domāju, ka mēs pārāk pozitīvi skatāmies uz to jautājumu, jo tehniski, ja Ukraina iestājās NATO, automātiski ieslēdzās 5. pants, un mums visiem ir jāiesaistās karā ar Krieviju. Es domāju, ka konsensusu šajā jautājumā patreiz NATO panākt neizdosies. Diemžēl tāda ir tā politiskā realitāte. Jā, paldies jums par sarunu.